Re! Viss ēters ir te! Pēdējie pārsimts metri zemes ceļam, kas līdz pat Daugavai vijās gar dzelzceļu Krustpils pagastā, ir aplūduši. Pie Zeļķu tilta netālu no Jēkabpils jau šorīt pārsniegts ūdens līmeņa rekords. Daugava izgājusi no krastiem un līdz pat durvīm ieskāvusi pāris viencētas un vasarnīcas. Nu nav viņas pamestas. Nu kas nu izkaltē un dzīvo tālāk? Viņas pārsvar jau vasarnīki. Tur jau viena sieviete ir tikai, kas dzīvo patstāvīgi. Bijām spiesti noslēgt vienu ceļu jau tuvāk Jēkabpilī, jo viņš ir aplūdis un nav caurbraucams, bet mājas, kas atrodas tur tālāk, nu viņas ir uz sauzemes augstākās vietās. Bet nu, tenī pašā laikā ir mājas, no kurām ir evakuēti arī mājdzīvnieki. Mēs arī pie Aiviekstes esam un dzīvojam un kaimiņam jau tur šur tur pie durvīm. Zemākās vietās aplūst. Kamēr Krustpils pagastā pļavas jau pludo, aiz Aiviekstes ietekas Daugavā plūdiem tikai gatavojas. Pļaviņās riski ir daudz augstāki. Šis sadambējums ir lielākais, un bet tālumā tur ir redzams vēl viens sadambējums. Un ir jautājums, ja šis sadambējums sāks virzīties uz turieni, tad var radīt problēmas. Dienas gaitā tika atsūknētas piemājas tualetes, sagatavotas telpas, kur izmitināt evakuētos. Plūdu apdraudētie plāno pārcelties uz māju otrajiem stāviem. Taču tam, ka pļaviņu iedzīvotāji pie plūdu riska pieraduši, ir arī savas ēnas puses. Ja neatstāja savas mājas un pašā pēdējā brīdī, tad ar glābšanas dienesta palīdzību ar laivām viņi tiek evakuēti, bet tas ir ļoti reti. Cilvēki līdz pēdējiem paliek. Ja ūdens strauji kāps naktī, tad policisti patrulēs pa aplūstošajām ielām ar ieslēgtām bākugunīm un brīdinās iedzīvotājus, atklāja pašvaldības pārstāvis. Esam gatavi redzēt, ka mēs nesam tagad mantos uz augšu un gatavojamies. Klienti visi pacelt uz augšu. Nu, es ceru, ka nebūs tā kā 13. Gadā, jo 13. Gadā pienāca pie mūsu mājas klāt. Bet nu, citos gados nav bijuši. Plūdi janvārī rada papildus bažas. Glābēji atgādina, ka bīstama var būt pārvietošanās pa aplūdušu ceļu, zem kura vēl ir ledus. Pašiem gan šodien gadījās cits negadījums. Smagais auto iegrima dubļos. Ūdens līmenis paceļās. Nu, pieņemsim līdz kādai mājai. Piebries durvis pa nakti -1. Nu, kaut kas tāds -2. Šīs te durvis aizsals. Iedzīvotājs jau, kas bija domājis iziet ārā pa savām durvīm, un nu, tas viņam var radīt papildu šķēršļus. Atbildīgie dienesti un pašvaldību pārstāvi dienas vidū civilās aizsardzības sēdē šodien pārrunāja iespējamos riskus un rīcības scenārijus. Glābēji prognozē smaga var izrādīties nevien turpmākā diennakts, bet arī visa atlikusī nedēļa. Dinija Jimiļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.